Pareizi jau būtu skatīties, mēģināt atcerēties, kas viss, kas ir noticis šajos gados. Bet reāli es saprotu, ka lielākā daļa cilvēku nav spējīgi to izdarīt. Nu, tas tā atmiņa un laiks, ko mēs esam gatavi veltīt savas valsts izveidēji, acīm redzot, ir tik maziņš, ka lielākā daļa cilvēku to nevar izdarīt. Neko. Varbūt izslēgt televizoru, ka tikko kā parādās politiskā reklāma, zinot, ka reklāmas nu, ietekmē cilvēku zem racionālā līmenī. Kāpēc tiek tik augstu vērtēti visi it kā rīcības cilvēki? Tāpēc, ka Latvijā pastāv šis te, nu, tāds ļoti vienkāršotais uzskats, ka ir... ka cilvēks, kurš ir spējis kaut ko izdarīt un panākt savā mūžā, jebkādiem līdzekļiem ir zināmā mērā apbrīnas cienīgs. Un tāpēc Latvijā vienmēr atradīsies pulciņš cilvēku, kuri apbrīnos pat tad, ja tas būs krimināls, nu, riktīgs bandīts. Kurš tomēr ir sasniedzis kaut ko, re, kā viņam bija spēks un iekšas. Ja? Problēma tā, ka labi bandītus tādus īstus kaut kādus slepkavus Latvijā neatbalst, ja? Bet ja viņš ir bijis tur tāds gudrinieks ar savu prātu, mācējis pārējos piespiest, lai viņi izdarītu šitā, tad mēs viņu kaut kādā veidā apbrīnojam. Neskatoties uz to, ka tāpēc, piemēram, ir jāslēdz skolas, ka tāpēc mūsu bērniem nav, varbūt ne mums, bet citā rajonā, nav bērniem, kur iet uz skolu, tāpēc mēs esam zaudējuši darbu, tāpēc, ka viens visu laiku spieda gāzi grīdā, tāpēc tagad visi ir zaudējuši darbu, un bet pārsteidzošā kārtā tie paši, kas ir zaudējuši darbu, sēž un abrīno. Vai cik labi redz, ka viņš nezaudēja darbu, ja? Tad, kad nebūs tā, ka mums nu, izvēl pa prezidentu kādu cilvēku, kur lielu daļu cilvēku uzskata par korumpētu, un visi saka, jā, bet viņš tagad ir Latvijas prezidents, un tāpēc mums viņš ir jāgotā. Tad, kad kā cilvēks, jā, neskatoties uz to visu, ko viņš ir iepriekš darījis, tagad tāpēc, ka viņš ir amatā, mēs viņu godāsim. Un kad cilvēki būs nu, pietiekoši izdomas bagāti, kā parādīt to, ka nu, mēs tomēr nepiekrītam šādai rīcībai. Un tam nav jābūt kaut kādām briesmīgi nu, sarežģītām lietām. Tas var būt ļoti vienkārši pilsoniskās nepakļaušanās vai no savas nostājas paušanas jautājums.